Re, viss ēters ir te! Saeimas deputātiem vakar diskusija par pieminekļa uzvaras parkā, kā arī citu padomju pieminekļu nojaukšanu izvērtās emocionālās debatēs. Rezonanse izraisīja deputāta Jāņa Iesalnieka runa, kurā viņš norādīja, ka ienīst okupantus un vēlas Latviju bez tiem. Daļa Saeimas kolēģi no opozīcijas, kā arī daļa plašāka sabiedrība šos izteikumus iztulkojusi, kā pret krieviem vērstus, jautājot, vai deputāts neaicina uz etnisko tīrīšanu. Un par to plašāk Zandos vēl balode. Kā lai lasot šos ziņas, atceroties mūsu vecvecāku stāstus, neienīst šos okupantus? Es viņus ienīstu. Šis ir neliels fragments no debašu runas, kurā deputāts Jānis Iesalnieks piemin dzīvi Kuldīgā, kur ir daudz latviešu, un salīdzina to ar Ventspili, kur iedzīvotāju etniskais sastāvs ir puse uz pusi. Okupēkļiem nav vietas Latvijā, un es ceru, ka vienu dienu Latvijā visi bērni varēs uzaugt tādā vidē kā Aldis Gobzems, kur 95% ir latvieši. Deputāts plašāk nepaskaidroja, ar kādiem līdzekļiem būtu jāpanāk, lai latviešu skaits sasniegtu 95%. Taču minētais radīja sašutumu daļā opozīcijas pārstāvju, kas Iesalnieka izteikumus pret okupantiem uztvēra kā izteikumus pret krieviem, kā arī jautāja, vai deputāts neaicina uz etnisko tīrīšanu. Lai jautātu, kā deputāta runa būtu vērtējama no ētikas viedokļa, vēlējāmies uzrunāt mandātu ētikas un iesniegumu komisijas priekšsēdētāju Nacionālās apvienības deputāti Janīnu Kurcī. Pakuli. Viņa no intervijas ar Latvijas televīziju atteicās. Savukārt viņas kolēģis ētikas komisijā Vitālijs Orlovs no koalīcijas partiju deputātiem bija cerējis dzirdēt nosodījumu Iesalnieka runai. Tomēr ētikas komisijā ar iesniegumu viņš negrasās vērsties, jo situācija esot līdzīga citai, bet tā jau beigusies bez rezultāta. Mēs skatījām šai sasaukumā deputāta Iesalnieka uzrakstītos Facebooka vai Twitter, zinot to, ka viņš ir homofobs, un to pārliecināja deputātiem no attīstības parku, kuri uzrakstīja iesniegumu, bet komisijas vairākums uzskatīja, ka tas ir deputāta viedoklis, un sodīt viņu par viedokli mēs nevaram. Politologs Juris Rozenvalds norāda, deputāta runas konteksts vēstījis, kā ar okupantiem deputāts apzīmē visus citautiešus. Šajā gadījumā, man liekas, nu, mums ir darīšana ar nu, tādu savā ziņā nu, tiešu naida runu, jo ir vesela Latvijas iedzīvotāja grupa, kuru Iesalnieka kungs pilnīgi atklāti ienīst. Ja. Latvijas cilvēktiesību centra direktore Anhelita Kamenska norāda, nav vienkārši izvērtēt, vai tas, ko pateica deputāts, ir nelikumīgi. Šādi izteikumi neveicina saliedētību, ja, šādi izteikumi, nu, viņi vairo neiecietību, protams. Un Iesalnieka kungs jau diezgan rūpīgi izvēlās teikt to, ja. Bet, protams, ka viņi, nu, un to jau var izvērtēt tiesības sargājošās šās iestādes. Uz to, ka deputāts minēja okupantus neminot tautību, norāda Iesalnieka kolēģis Saeimā Andrejs Judins. Krievvalodīgais nenozīmē okupants. Ja kādam šķiet, ka tas ir viens un tāds pats, tā ir viņa problēma. Un viņam pašam nevajadzētu sevi asociēt ar okupācijas varu un ar okupantiem. Ko izdarīja Iesalnieks, lai vērtē mandātu ētikas komisija eksperti? Es tur problēmu neredzu. Deputāta runa nonākusi arī Valsts drošības dienesta redzeslokā, taču dienests no komentāriem pašlaik atturas. Zandozo balode Marina Ļebeģeva, Latvijas televīzija.